Un vēl kāda pašmāja vēsts iespēja atkal sekot līdz notikumiem jūras ērgļu ligzdai, kas pērni izvērtās ļoti dramatiski. Jūras ērgliena Milda savā ligzdā Durbes novadā izdējusi olu. Pirmā sezonas pārošanās ar jauno partneri Valde tika novērots 17. Janvārī. Ar šo tēviņu olas tika dētas arī pērni, taču tās apēda sveša jūras ērgļu mātīte. Ornitologi secina, ka šogad pārošanās un pirmās olas parādīšanās notikusi agrāk nekā ierasts, tomēr tam nevajadzētu radīt ķibeles. Šogad jūras ērgļiem tas pirmais mīlas moments bija nedaudz agrāk nekā iepriekš citos gados, un arī ola ir izdēta vienu nedēļu agrāk. Bet kopumā tas nav nekas tāds ārpus normas, un viss ir kārtībā ar laiku, tas nav ne par agru, ne par vēlu. Laikam olu paliek bez sildīšanas, kad nomainās ērģu mātīte tēviņš, un viņi to nedara sīkām. Olu nekad nepaliek pārāk ilgi bez siltuma. Ilda ir tāda spēcīga nobriedusi ērgliene, kura, kā redzams, ir galvenā šajā ligzdā, un tad viņai rodās jauni partneri un redzēsim, kā ies šim jaunajam. Visticamāk, ligzdā drīzumā varētu parādīties otrā un trešā ola, un arī šķilšanās pārāk ilgi nebūs jāgaida. Perēšanas periods ilgst 38 dienas.